Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem tekstiem, un tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlijas 6. Nodaļas, kur sākot ar 1. Pantu, tā mēs lasam. Pēc tam Jēzus devās pāri Galilejas jeb Tiberijas jūrai. Viņam sekoja liels ļaužu pūlis, jo tie redzēja zīmes, ko viņš darīja slimajiem. Tad Jēzus uzkāpa kalnā un tur ar saviem mācekļiem apsēdās. Pascha, jūda svētki, bija tū. Jēzus pacēla acis un ieraudzīs, ka liels ļaužu pūlis nāk pie viņa, sacīja Filipam, kur lai pērkam maizi, ko tie mēst. Viņš tā teica to pārbaudīdams, jo pats gan zināja, ko darīs. Filips viņam atbildēja, pat par 200 denārijiem tiem maizes nepietiks, lai katrs mazliet dabūtu. Viens no viņa mācekļiem, Andrejs, Sīmaņa Pētera brālis, viņam sacīja, šeit ir kāds zēns, kuram ir 5 miežu maizes un 2 zivis. Bet kas gan tas ir tik daudziem? Bet Jēzus sacīja, lieciet ļaudīm apsēsties. Tajā vietā bija daudz zāles, un tie apsēdās, skaistā ap 5000 vīru. Tad Jēzus paņēma maizes un pateicies Dievam izdalīja mācekļiem, bet mācekļi tiem, kas bija apsēdušies. Tāpat arī no zivīm, cik kurš gribēja. Kad tie visi bija pa pilnam pēduši, Jēzus sacīja saviem mācekļiem, salasiet pāri palikušo maizi, lai nekas nepazust. Un tie salasīja un piepildīja 12 grozus ar maizes gabaliem, kas pēdušajiem bija palikušas pāri no tām 5 miežu maizēm. Tad nu ļaudis redzēdam šo zīmi, ko viņš darīja, sacīja, šis patiešām ir pravietis, kam jānāk pasaulē. Bet Jēzus, nomanīdams, ka tie grasās nākt un viņu satvērt ar varu, lai celtu par ķēniņu, devās atkal viens pats uz kalnu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam, esi mūsu vidū ar savu svētā gara klātbūtni, ka mēs katrs varam dzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa evaņģēlijam mēs varētu dot apakšvirsrakstu – brīnumu skola Jēzus vadībā. Un tas ir tāpēc, ka viss evaņģēlija teksts ir organizēts ap Jēzus veiktajām zīmēm. Zīmīgiem cilvēku dzīvi reāli pārveidojošiem notikumiem, kuros Jēzus ļoti negaidītā, neparastā veidā iedarbojas uz realitāti, to no iekšpuses pārvēršot un izmainot. Vai tad mums negribētos iemācīties darīt brīnumus? Droši vien daudziem to gribētos. Un mēs varētu sacīt, Jēzus mums to māca. Jāņa evaņģēlijs mums to māca. Kā tas ir iespējams? Jautājums tikai, vai mēs to redzam, saprotam un patiešām mācamies. Arī tikko dzirdētā fragmenta sākumā mēs lasam, ka ļaudis seko Jēzum tāpēc, ka redz zīmes, ko viņš darīja slimajiem. No tā vienkāršā valodā tas nozīmē, ka Jēzus kļuva populārs, nevis gudru vārdu vai mācības dēļ, bet tieši tāpēc, ka viņš spēja iedarboties uz cilvēku dzīvēm. Gudras mācības klausās daži, no tie, kas spēja novērtēt domas lidojumu, kuriem ir pietiekami daudz laika un citu resursu,
lai varētu atrauties no ikdienas un nodoties tādām filozofiskām pārdomām. Ļaužu vairums ir aizņemta ar izdzīvošanu, ar reālajām dzīves lietām. Un tie sako Jēzum tikai tāpēc, ka viņi ir dzirdējuši, varbūt kādi no viņiem pat arī piedzīvojuši, ka Jēzus spēja to, ko citi nespēja. Viņi sako tāpēc, ka šeit ir cilvēks, kurš reāli taustāmi maina cilvēku dzīves. Dziedina, ārstē, atgriež atpakaļ realitātē. Starp citu šo aspektu arī mūsdienās dažās kristīgās draudzēs īpaši akcentē un izmanto, sakot, ka sekošana Jēzum ir svarīga tāpēc, ka viņš palīdzēs mums atrisināt mūsu dzīves sasāpējušās problēmas. Finanses, veselība, ģimenes grūtības, to visu Jēzus varot sakārtot, ja vien mēs būsim viņam uzticami. Tāda visos laikos ir bijusi ļaužu motivācija. Viņi ir dzirdējuši, ka Jēzus dara brīnumus un meklē iespēju līdz šiem brīnumiem tikt. Un no mēs lasam, ka uzkāpis kalnā Jēzus redz, kā ļaudis pie viņa plūst, kā liela straume. Droši vien tas bija patiešām aizkustinošs skats, jo citos evaņģēlijos mēs tā arī lasam, ka Jēzum esot kļuvis žēl šos cilvēkus, kurus viņš sev apkārt redz. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka ne jau aiz labas dzīves vai aiz tīras intereses par Dieva noslēpumiem šeit šie ļaudis plūst. Viņi nāk tāpēc, ka viņi ir noguruši no dzīves nastām, tāpēc, ka viņiem neiet labi. Viņi vairs neredz cerību, jo esošā politiskā un ekonomiskā situācija ir nomācoši grūta. Viņi nāk tāpēc, ka cer uz kaut ko labu. Nu, ka var būt vismaz cerams iespējams šeit, varētu kaut kas labs notikt manā dzīvē. Katram ir savas nastas un savas bēdas. Un šo nastu nomākto ir tik ļoti daudz. Ko iesākt? Izmantot viņu izmisumu, lai paceltu savas ietekmes akcijas, sludināt, piemēram, kā bieži tas tiek darīts, morāls pārveidi, uzliekot šādiem cilvēkiem vēl papildus nastu. Un tad, ja viņu dzīvē nekas nemainās, tad pasludināt to par viņu neticības vai amorālu dzīvesveidu rezultātu. Ļoti bieži tu cilvēka vājumu var labi izmantot, lai viņiem dotu neīstas cerības un liktu darīt to, ko citādi viņi nedarītu. Jēzus ļoti labi pazīst cilvēku. Viņš apzinās, ka ir dažādas iespējas, kā ar šādiem ļaudīm runāt. Un tomēr viņš izdara kādu sev ļoti raksturīgu izvēli. Un patiesībā, man liekas, tā ir viena no galvenajām lietām, kas mums ir šajā stāstā jāierauga. Kad tad, kad viņš redz, ka viņam līdzās ir daudzi cilvēki, kur ir nastu nomākti un cer uz kādu atvieglojumu, viņš izdara izvēli nevis izmantot šos cilvēkus, lai attīstītu kādu savu sludināšanu un savus mērķus, bet viņš izmanto savu ticību, savu vārdu spēku, lai palīdzētu šiem cilvēkiem. Tas ir tas jautājums, kam ir jābūt centrā, abstraktai ticībai vai reālam cilvēkam. Un Jēzuma evaņģēlijs vienmēr tikai tad ir līdz galam pasludināts pareizā veidā, ja tas kļūst par reālu darbību, kuras laikā cilvēks pārliecinās un piedzīvo, ka Dieva klātbūtne vai Dieva valstība patiešām ir šeit un tagad, ka ticība nav tikai vārdi, ka īstenībā tas ir reāls spēks, kas maina dzīves. Ļaudis plūst, jo ir redzējuši zīmes un gaida vēl. Jēzus varētu likt viņiem stundām tagad klausīties savos pārspriedumos par Tōras likumiem
un viņi klausītos. Izmisums ir tik liels, ka viņi pieņemtu visu, ko Jēzus no viņiem prasa, lai tikai piedzīvotu kaut ko labu beigās. Nu kā trūkumcietēji, kas pacietīgi noklausās kristiešu sludināšanu, gaidot to brīdi, kad beidzot varēs saņemt savu paciņu, kuras dēļ viņi īstenībā ir atnākuši. Bet Jēzus, saskaņā ar šo Jāņa evaņģēlī liecību, izvēlās vispirms viņus paēdināt. Viņš nav viņiem neko vēl teicis, viņš vispirms grib viņus paēdināt. Pirmā lieta, kas ganam ienāk prātā, vērojot avis, ir jautājums, vai viņas ir paēdušas, vai viņas ir padzērušas, vai viņām ir kāds prieciņš, kāds kumos, kas darītu dzīvi labāku. Tas ir galvenais jautājums. Un es vēlreiz sacīšu, ka ir vērts šo lietu pārdomāt, jo tas atklāja Jēzus attieksmi pret cilvēkiem. Filip, kur lai mēs pērkam maizi, ko tie mēst? Jēzus jautā. Un starp citu, vai jūs ievērojāt, ko Jēzus jautā? Jo, man liekas, Filips, tāpat kā lielākā daļa no mums, nemaz īsti nedzird šo jautājumu. Viņa atbilde uz šo jautājumu ir tik cilvēcīgi saprotama un dabiska, ka mēs pat nepamanam, kas te notiek. Jo, redziet, Jēzus nejautāja, Filip, kur mēs ņemsim naudu, lai pirktu maizi? Viņš jautāja mazliet citu jautājumu. Viņš jautāja, kur, lai mēs pērkam maizi? Citiem vārdiem sakot, kur ir tā maize, kas šiem ļaudīm trūkst? Un tas, starp citu, atkal ir šīs zīmes viens no galvenajiem jautājumiem. Jo tikai tad, ja mēs zinām, kur mēs taisamies un varam maizi iegūt, tikai tad jau mēs varam sākt saprast, kas un cik par to ir jāmaksā. Evaņģēlijs saka, ka Jēzus tā sacīja, jautāja Filipu pārbaudīdams, jo viņš pats jau zināja, ko darīs. Jā, Jēzus zināja, ka viņa mācekļiem nav tādi resursi, lai viņi varētu paēdināt visus izsaukušos, visus nabagos, kas mājo viņu zemē un viņu tūmā. Viņiem nav naudas, lai tādā standarta domāšanas veidā šeit varētu kaut ko izmainīt. Maize ir veikalā, nauda kabatā, cik daudz ir naudas, tik var nopirkt maizi, ja naudas nav, neko izdarīt nevar. Tā ir mūsu parastā domāšana. Un mācekļi labi saprot, ka no šāda viedokļa viņu situācija ir gauži bēdīga. Filips saka, mums vajadzētu 200 denārijas, milzīgu summu, lai kaut ko varētu katram nopirkt. Un otrs māceklis Andrejs šo domu vēl vairāk pastiprina, jo viņš saka, zini, vienīgais, kas mums te ir kādas dažas maizes, ko viens zēns ir atnesis sev līdz no mājām. Vēl dažas zīves, bet ko tad ar tām mēs varam iesākt? Citiem vārdiem, mums ne tikai nav naudas, par ko nopirkt maizi visiem. Arī mēs paši taču Jēzu pārtiekam no tā, ko citi mums iedod, ko citi mums ziedo. Līdz ar to, kā tad mēs, nabagi būdami, no citu dāvanām pārtikdami, varam tagad šķiesties ar naudu un visus cienāt. Bet Jēzus zina, ko viņš vēlas darīt. Un viņš nesāks skaidrojumus un pārspriedumus par naudu vai par ticību. Viņa nākamais teikums ir, lieciet ļaudīm apsēsties. Un apsēsties ir interesants vārds, jo tas nozīmē apstāties, norimt, iekārtoties uz brīdi tajā zālē, kas tur bija. Jo Jēzus labi pazīst vēlreiz cilvēka dabu. Viņš zina, ka ir lietas, kuras var notikt tikai tādā mierīgā atmosfērā un noskaņā,
kur cilvēki nevis kaut kur skrien vai iet, bet tā pa īstam apstājas un apsēžas. Un mēs lasam ļaudis lēnām arī pārstāj iet un kustēties un apsēžas. Iestājas tāds neparasts miera mirklis. Un līdz ar to viņi ir vairāk, kā jebkad varbūt pievērsti tam, kas tad reāli šajā brīdī ar viņiem notiek. Un tad mēs lasam, ka Jēzus paņem tās vienīgās maizes, kas viņam un mācekļiem ir, ko kāds zēns ir atnesis sev līdzi no mājām. Viņš tās pateicis, par tām pateicis, un pēc senas ebreju tradīcijas paceļ tās augšā pretī debesīm, kur arī visi apkārtējie var tās redzēt. Un tad viņš nolauž pirmo gabalu un pasniedz to mācekļiem. Un mācekļi sāk dalīt maizes savā starpā un ar tiem, kas sēž tuvāk. Mēs šeit Lutera draudzē jau bieži esam par to runājuši un skaidrojuši, ka šāda Jēzus rīcība izraisīja kaut ko no vienas puses ļoti dabisku un pašsaprotam, bet reizē arī ļoti izcilu. Jo šī viņa rīcība uz līdzenas vietas, ja tādrīk sacīt, rada mesiānisku, eschatoloģisku, nu, izvēlieties jebkuru iespaidīgu vārdu, milzīgi lielu mielastu. Dažādi ļaudis no dažādām pilsētām, kopumā vēl arvien nabadzīgi, noskumuši. Viņi, protams, nav nākuši tukšām rokām tālā ceļā, un katram ir kaut kas, ar ko dalīties. Un tad, kad viņi sāk dalīties ar to, kas tiem ir, viņi pēkšņi atklāja kopības īsto spēku. Un kopības spēks ir izsakāms vienā teikumā. Nevienam nav tik daudz maizes, lai viņš viens pats varētu paēdināt visus. Nevienam. Bet visiem kopā. Ir tik daudz maizes, ka pietiek visiem un pariek pāri vēl labiem darbiem. Darbiem, kas vērsti uz āru, uz tiem, kas vēl tikai pievienosies šim lielajam mielastam. Kur pirksim, kur ņemsim maizi? Pārbaudīdams jautāja Jēzus. Un Filips uzreiz sāk skaitīt naudu savā makā. Bet pārbaudes būtība jau bija cita. Maize nemaz īsti nav jāpērk. Šajā konkrētajā brīdī, nevienmēr dzīvē tā tas ir, bet šajā konkrētajā brīdī pietiek ar to, ka mēs uzdrošinamies sākt dalīties ar to, kas mums ir. Maize jau sen ir nopirkt, dodoties ceļā, kas sola brīnums. Un Jēzus saka, ir laiks beigt gaidīt uz brīnumiem un sākt dzīvot brīnumos. Sākt dzīvot ticībā, mīlestībā, vienam pret otru. Un kā jau es sacīju, tieši tā bija Jēzus neparastākā prasme. Viņš mācēja pārvērst situācijas no iekšpuses ar šķietam pavisam vienkāršiem līdzekļiem, ar nejauši viņa rokās nonākušām dažām maizēm un zivīm. Bet redziet, ticīga un redzīga cilvēka rokās, kurš domā nevis par sevi, nevis par kādām abstraktām, teoretiskām lietām, bet pat tiešām domā par tiem, kas ir viņam līdzās. Šīs maizes un zivis kļūst par brīnuma instrumentu. Tuksnešainā vietā top svētku mielasts. Noskumuši cilvēki izrādās spējīgi viens otru atbalstīt un viens otram palīdzēt. Vajadzīgs vien kāds, kas viņu sirdis atvērtu. Un līdz ar to ļautu piedzīvot to, kas ir arī šīs svētdienas latīniskā nosaukuma, letāre, apslēptais vēstījums, priecājieties. Letāre svētdienā mēs esam aicināti priecāties. Un
Šī prieka būtība tiek ilustrēta ar šo maizes brīnumu. Patiesas prieks rodas nevis no tā, ka viss notiek pats no sevis un katnā kāds un visu izdara tavā vietā, bet patiesas prieks rodas no dalīšanās pieredzes, no tās pieredzes, ka tad, ja mēs ticībā lietojam to, kas mums ir, mēs kopā varam izdarīt to, kas pārsniedz mūsu lielākos sapņus. Tas prieks ir par to, kā pasauli pārvēršas, ja mēs uzdrošināmies izrādīt žēlstību un būt atvērti viens otram. Jūs domājat, ka šo zīmi visi vienādi saprat, ka visi tagad sāka ticēt, ka Jēzus ir Mesija? Nebūt nē. Mēs lasam, ka mācekļi, kā to liecina savukārt atkal citi evaņģēlī, viņi šo zīmi vispār nesaprat. Nu, kas tur sevišķis? Nu, ko? Nu, mēs apsēdāmies, sākām ēst, arī citi sāk ēst, beigās visi paēdām. Tad, kad mācekļi nonāk vēlāk cita veida grūtībās, viņi pierāda, ka viņi nav sapratuši to, ko Jēzus grib viņiem iemācīt. Kā atvērt cilvēku sirdis ir daudz lielāks brīnums, kā pāršķelt klintis. Sirdis ir cietāks materiāls nekā klints. Mācekļiem paiet laiks, kamēr viņi saprot, kas tur notika, un spēj paskatīties uz šo lietu kā uz vislielāko brīnumu, kādu Jēzus darīs. Bet ļaudis ir, protams, ļoti priecīgi, ka ir varējuši kopīgi paēst. Man bija tikai pāris maizes un dažas zivis, bet beigās es ēdu un citi man deva visādus gardumus un kā jau groziņu vakaros tas notiek, beigās neviens neko vairs nevar apēst, tik daudz paliek pāri. Brīnišķīgi, vai nav laba lieta? Un tad ir kādi, kas sāk domāt, lūk, pareizi, te taču ir atslēga uz visām mūsu problēmām, Jēzum taisnība. Visas pasaules problēmas ceļas no tā, ka nevis mums pietrūkst resursu, bet no tā, ka šie resursi ir nevienlīdzīgi sadalīti. Dažiem tie ir tik daudz, ka tie nezin, ko ar to iesākt, citiem ir tik maz, ka tiem nav tikpat kā nekā. Un Jēzus mums ir parādījis ceļu. Ir jāpiespiež visiem dalīties, jāatņem salaupītais un sazaktais un jāizdala nabagiem, tad visi būs pēduši. Dieva valstība būs mūsu vidū. Un ir kādi ļaudis, kas ir absolūti sajūsmā. Nu, šis patiešām ir tas pravietis, kam bija sen jānāk pasaulē. Jā, tas ir pareizi, kā viņš dara. Šeit ir atbilde uz visiem jautājumiem. Bet jūs jau saprotat, ka īstenībā līdzīgi mācekļiem, arī viņi vēl ar viens skatās aplamā virzienā. Uz tām maizēm, naudu, nevis uz cilvēku sirdi. Jo šī stāsta noslēgums mums atgādina, ka pasaules problēma risinājums nav tāds primitīvs komunisms. Padarīt dalīšanos par piespiedu principu un tādā veidā cerēt atbrīvoties no nepieciešamības strādāt, nu tikai ēdīsim to, kas piederēja citiem, būtu pilnīgi aplam. Un tāpēc mēs lasam, ka Jēzus absolūti vairās no iespējas, ka tauta varētu tagad mēģināt viņu pasludināt par savu vadoni. Jo viņš saprot, ka ļaudis atkal viņu nesaprot. Viņa meklē nevis evaņģēliju, bet šos ātros risinājumus savām problēmām. Jā, dalīties mīlestībā nozīmē piedzīvot mīlestību. Bet dalīties piespiedu kārtā nozīmē kā reiz atkāpties no visa tā, kas mudina cilvēku darboties un veidot šo pasauli. Un tāpēc mēs lasam, ka Jēzus atkal dodas viens atpakaļ kalnā. Tas, ko viņš grib mums iemācīt, ir nevis to, ka mums vairs nav jāstrādā vai kādam kaut kas jāatņem, bet viņš grib sacīt, ka mums ir jāmācās lietot to, kas mums ir. Tieši caur to Dievs mūsu dzīvē dara vislielākās lietas. Stāsts ir par līdzsvarotu attieksmi pret dzīvi un tajā notiekošo, kur mēs krājam un veidojam,
Bet reizē nepieķeramies pie tā, bet līdzdalam ar citiem. Un caur to gūstam prieku. Caur to Dieva valstība mūsu vidū parādās. Caur to mēs mācamies darīt brīnumus šajā pasaulē. Tāda priecīga ziņa šajā gavēņa svētdienā ar šo nosaukumu. Letāre, priecājies. Āmen.